tā prostitūta, piedodiet par izteicienu, tā palaisto tie esam mēs, cilvēki. Sveiciens visiem, te atkal Henriks Ragana Āmurs ar kārtējo video par reliģiskām tēmām. Tātad, cienījamais priesteri, svētā prostitūta Elvi Rudovičs izbeidz apsaukāt savus draudzes locekļus par prostitūtām. Es nesaprotu, kā ir nonācis līdz tam, ka mūsdienas sabiedrībā ir normāla lieta, kad priesteris vai arī kāds mācītājs apsauc savus ticīgos, savus draudzes locekļus par maukām vai prostitūtām. Kā atceramies, es veidoju video, kur Tālivaldis Tālbergs nosauc tos ticīgos, kas iet uz dziesmu svētkiem, par maukām, kas vēlās var paskatīties video. Tur apakšā būs norāde. Bet šinī video mēs skatāmies, kur priesteris Elvis Rudovičs nosauc visus ticīgos par prostitūtām. Kā jūs domājat, kā līdz tam viņš ir nonācis? Skatāmies tālāk. Turklāt, ja kāds uzskata, ka šāda veida terminoloģija nav laba tomēr lietojama baznīcā un saukt cilvēkus par svētām prostitūtām, tad es iesaku jums uzrakstīt, teiksim, paņemiet vai kā saka, e-pastā vai ar pildspalvu uzrakstīt vēstuli arhibīskapam Zbigņevam Stankēvičam, savas domas par šo tēmu, kāpēc jūs domājat, ka tas ir labi vai slikti, ka tā runā no uz cilvēkiem, teiksim, dievkalpojamos. Jūs varat pie tam vēl tā pārbaudes pēc uzrakstīt, teiksim, jūsu eminencei svētajai prostitūtai Zbigņevam Stankēvičam vēstuli. Tā titulā nosaukumā. Interesanti, kāda būtu viņam reakcija. Ja viņam reakcija būtu tādā, teiksim, jā, nu tas normāli terminoloģiski, tas tāpat kā pateikt, ka tu esi grēcinieks, tad jā, tad varētu teikt, nu tā ir normāla terminoloģija un būtu pilnīgi normāli, kā saka, to teikt. Bet ja viņš teiktu, ka tā nedrīkst, tad varētu diskutēt un skatīties, kas no tā tālāk sanāk. Katrā gadījumā es personīgi uzskatu, ka nevajadzētu jūs. Man ir daudz pazīstamo draugu un radu un pazīstamo ka kristiešu un tā tālāk, es viņus ļoti cienu un man ir tiešām labas attiecības ar viņiem un es negribētu, ka jūs sauktu par maukām un par prostitūtām vienalga kādos situācijas vai baznīca vai ārpus baznīcas. Es uzskatu, tas ir nepareizi, nepiedienīgi, bet jā, teiksim, tāds priesteris Elvis uzskata, ka tas ir normāla terminoloģija, tad cienījamais svētā prostitūta Elvi. Pat tas tev arī normāli būtu uz to jārēģē, ka tevi par svēto prostitūtu arī sauc kaut kādos video. Pareizi, ne? Tā. Bet kā līdz tam nonāca? Tātad izskatīsim galvenās lietas, no kurienes šis video, kā saka, tika ņems par pamatu. Kā līdz tam, teiksim, priesteris Elvis vispār nonāca? Tātad pirmā lieta, kad runā par baznīcu, mēs parasti saprotam vietu vai templi. Lūk šādā veidā. Šis templis pieder Dievam. Šis templis pieder Dievam. Viņš te ir kungs. Un ķēniņu ķēniņš. Šis templis pieder Dievam. Šis templis pieder Dievam. Viņš te ir Jā, bet otrs veids, kā saprot vārdu baznīca, to saprot kā visu kristiešu kopību ar Jēzu. Ja? Tātad Jēzus un visi kristieši veido to saucamo dzīvo baznīcu, kas nav tikai tā celtne un tā vieta reālā. Ja? Šinī gadījumā priesteris Elvis to nosauc par Kristus mistisko miesu. Mani mīļie baznīca, Kristus mistiskā miesa, ļoti teoloģisks termins, ļoti sarežģīts var būt, pēc daudziem nav būt šeit.
Tātad termiņš nedaudz sarežģīts, bet vienkāršāk to ir saprast šādi, ka Jēzus ir koks un mēs viņa zari, kā daudzās dziesmās un sapulcēs jūs izdzirdēsiet. Viņš vīna koks, mēs tie zari, koks savu zaru smīl. Viņš vīna koks, mēs tie zari, koks savu zaru smīl. Jā, šīs dziesmiņās skan ļoti tā jautri un smuki, ka es esmu vīna koks un jūs tie zari. Bet neskapēt šīs dziesmās, kā parasti, nedzied vai nesaka, kas ir tālāk rakstīts svētajos rakstos. Tur ir rakstīts tā, ka ja gadījumā tie zari nenes augļus un tā tālāk, viņi tiek iemesti ugunī. Nu to tā parasti, kā saka, neņem vērā, nedzied tālāk, ja? Ir interesanti paskatīties, kas seko tālāk. Paklausīsimies šo te izteicienu. Bieži vien cilvēki, pat katoļi, ļoti kritizēja baznīcu. Un patiesībā, mēs neko citu nekritizējam, kā tikai es patiesībā savus grēkus neskatīs. Jo mēs raugāmies uz baznīcu tikai tīri no cilvēkiskā viedokļa un redzam to, ka tur ir tikai grēcinieki un nekas vairāk. Priesteri tādi, bīskapi tādi, pāvests vispār kaut kāds šitāds, jā. Tātad redziet, kāda veida šeit terminoloģija tiek pielietota. Uz tā pamata, ka tu esi baznīcas daļa, ja tu esi tā baznīca, tu esi tie zari, ar to pašu tu nevari kritizēt baznīcu, jo tu vienīgais, ko kritizē, ir sevi un savus grēkus. Interesanta teorija, pareizi, ne? Jā, bet tas nav vienīgais veids, kā runā par baznīcu. Teiksim, ja jums izklausījās tas pārāk vienkārši šeit, Priesteris Elvis runā vēl tā. Tātad, baznīca ir arī līgava. Baznīca, tas ir, tā ir viena līgava. Baznīca ir arī māte. Baznīca, tā ir mūsu māte. Baznīca ir arī Kristus. Baznīca, tas ir Kristus. Jo kas ir baznīca, baznīca nav tikai mūra celta. Tie ir cilvēki, tie esat jūs. Katrs uz tā ir baznīca, dzīvē cilvēki. Tātad, kas ir baznīca? Tie esat jūs, tie ir cilvēki. Tātad, katrs no mums, katrs no kristiešiem ir baznīca. Klausamies tālāk. Teoloģijā izmanto tādu tēmu, Benedikts Kasta. Latviešu valodā tulkojums ir ļoti varētu teikt nesmuks, un varētu teikt arī pat nepieklājīgs. Un šis termins vēl to tiešām tūkojumā skan svēta palaistuma. Ja vēl drastiskā svēta prostituta, drausmīgi skan, bet ir tāds termins. Un ko tas nozīmē? Tas parāda baznīcas divas dimensijas, ja tā to varētu mūsdienas valodā. Tā ir kā pārdabiskā, svēta. Jā, svēta. Tas ir tā, tas ir Kristus baznīca. Kristus baznīca ir atpircis, viņš to ir dibinājis, viņš to ir atpircis savā maslenī, viņš to ir šķīstījis, un viņš ir visu laiku tajā klātesoši. Un tas ir tas svētums baznīca. Un to neviens nevar neatņemt, tas ir, tā ir baznīcas būtība. Un tā prostitūta, piebildiet par izteicienu, tā palaistuma, tie esam mēs. Tātad, viss svētums nāk no Jēzus, viss grēcīgums nāk no mums. Un mēs esam prostitūta. Katrs no mums.
Tagad jau nav svarīgi, ka Tālbergs teica, ka tie, kur iet uz dziesmu svētkiem, tie ir maukas. Ja? Jebkurš, kurš ir baznīcā, ir grēcīgs, tas nozīmē prostitūtā. Svēta prostitūta. Tātad vēlreiz sasumēsim, kāds te saucamais kišmiš, te nošsauksim tā, tiek cilvēkiem pasniegts dievkalpojumos. Tātad baznīca ir vieta. Baznīca ir Kristus mistiskā miesa, kas nozīmē, ka tu esi zari, kuri var tikt nocirti, par kuriem nesaka. Ja? Jēzus ir koks. Ja? Tātad pie tam vēl baznīca ir māte, kurā tu piedzimsti. Baznīca ir līgava. Tā grūti saprast. Baznīca esi tu. Un tu esi tā maucīgā puse baznīcā, kas ir prostitūta, bet Jēzus ir tas svētais, kas visu padara svētu. Tātad, kritizēt nevar baznīcu, tāpēc, ka tu kritizē sevi, jo tu esi tā grēcīgā puse, bet tev ir visa iespēja glābties baznīcā, kas ir māte un līgava. Vienlaicīgi, kā saka, tāpēc, ka Jēzus ir baznīcā, kurš ir svēts. Es varbūt nedaudz pārspīlēju un piedodiet, ja kādu varbūt aizvainoju, bet es uzskatu, ka šeit ir tiek neskaisti lietoti vārdi. Ja? Pilnīgi pietiktu lietot tādus vārdus kā grēcīgs un nevajag lietot vārdus, par kuriem, kā saka, manuprāt, nav nepieciešams viņus lietot. Tādus vārdus kā mauka, tādus vārdus kā prostitūta iekšā. Tas absolūti, tas ir, kā es to redzu, Elvis vienkārši grib izrādīties kā jauns enerģisks priesteris, kurš izmanto tādus gudrus, kā saka, teoloģiskus termiņus, kad visu uzreiz viņš pateica vārdu prostitūta, viņš pateica Kristus mistiskam, cik viņš gudrs un tā tālāk muļķības. Ne pēc tā skatās, kāds ir priestris vai kā, vai viņš saka to, ko viņš saka, var te reāli cilvēks, kā saka, ieviest savā dzīvē kaut kādā veidā, viņam tas kaut kā, bet nevis kaut kādi abstrakti jēdzieni, vēl pēc tam tevi nosauc par prostitūtu vai mauku, un tu izej ārā no baznīcas, liekas, nu tas bija brīnišķīgi, ja? Bet manuprāt, tas nav, tas ir, manuprāt, tas ir pliekans veids, kā sevi izrādīt, ja? Tātad atgādinu, ja kādam interesē, uzrakstiet arhibīskapam, kā saka, kad mūs nevajag saukt par prostitūtām baznīcām. Vai arī, ja jūs uzskatat, kad ir labi saukt par prostitūtām. Un jau šeit iet runa par visiem, kas ir baznīcā, bērni un vecāki cilvēki, vienalga kurš. Visi ir prostitūtas, tāpēc, ka grēkojuši. Te nav izņēmumu šī gadījumā. Visi ir svēti prostitūtas. Ja? Tad tas ir normāli saukt ticīgos cilvēkus, tad nevajag apvainoties. Tad arī priestarim Elvien nevajadzētu apvainoties, ka es viņu saucu par svēto prostitūtu. Ja? Tātad kārtējo reizi domājam, skatāmies, kritizējam, aizrādam un paši izsakām savus secinājumus, bet nevis vienkārši bez kritikas klausamies, ko man saka. Visu labu jums, Raganu Āmurs!